būtu pārlieku visi tur egoisti un tā tālāk. Nē, ne par to, bet tiešām tādā veselīgā balansā. Tur starplikai tas nofleksētās skrūves dabūtas nost. Nezinu, kāpēc viņas bija nofleksētas. Viņas pirms tam kāds fleksēja nost. Ko var redzēt, ka viņas bija nofleksētas. Vienkārši mīnus iefleksēja un izskrūvēja ārā un viss. Jānosmošo būs starplika. Un jā. Reku tikko nosmošoju paaugstinājumu. Lēnām jāgatavo krāsošanai. Tik, cik varēja, tik arī nosmalšoja. Rekur sanāca bišķi customizot sāna kaņu. Nezinu, no kāda mopēda tā ir. Man šķiet, ka no Tugena. Jo man bija sanāca saīsnāt šito daļu. Un nedaudz arī šito. Un izrupt jaunu caurumu. Un rekur, es nezinu, kā stokā nāk. Bet savu funkciju pildīs. Reku iziet cauri skrūvas. Labi, nākas vēl nofleksēt šito. To nofleksēt nafig nost. Un rekur. Un ideālākajā variantā varētu vēl šeit skrūvu izlikt, bet to vēl skatīsies, vai būs nepieciešams vai nē. Bet, rekur ideāli stāv. Neko baigi nevar redzēt. Izies vienkārši cauri skrūvas. Un kāņas stāvs ļoti forši. Reku šādi aptuveni, apmēram visi izskatās. Jā, te mums ir krāsotās detaļas. Rekur. Dakša. Jāizjauta tā dakša, jāpaskatās. Tad vēl ir jāizdomā stiprinājums raģikam. Raģiks. Stāvēs šitā te. Šādi viņš stāvēs. Tikai jāizdomā, kā viņu nostiprināt. Ar plāksnēm pielikt jau būtu vienkāršākais variants. Bet, es īsti negribētu. It kā ir plāns. Rekur. Šitā. Un šitā uzmetināts stieņas. Un pie stieņiem klāt plāksni. Un tad būtu mazāk plāksnes, mazāks. Varbūt šits arī ir kolhozs, bet, būs gan viegli noņemt, gan uzlikt. Koroči, tikko bija depo. Rekur grunts. Jā, balta krāsa. Būs balta krāsa, rāmim izdomāja, ka taisīšu tādu white and black. Melns raģiks, tur melns, tur nezinu. Varjovāks un kaut kā tā. Un jā, rekur ir rāmas. Ideāli, protams, nav. Neesmu krāsotājs. Bet, ja no metra izstās zaibīs, tad ir zaibīs. Ir savi kaiseki, kurus es, protams, nerādīšu. Labi, te daudzi kaiseki ir vienkārši par rāmi, ko es te nevaru nekādīgi ietekmēt. Un reāli, ja no metra pāri izstās zaibīs. Un arī, gala rezultātā, ja saliek rolleru, cilvēki neskatīsies jau uz rāmi, skatīsies uz vispārējo. Šis tikai piedos odziņu. Tā kā, tā. Tā, Rekur uztaisīju tikko. Varbūt ir kolhozs, jā, bet, ko darīt? Life is life. Stiprinājumu dačikam. Tā rekur stūri. Nāk iet. Un viņš rekur uz skrūvēm. Te un te. Un izrupsies te caurumi divi. Pieskrūsies dačiks. Liekšā te smuki stāvēs, nokrāsošu vēl.
labāk nekā es agrāk laiku te liku ar savilcēju un visu. Tā kā es domāju, ka tas ir daudz labāk. Tā nekā. Bija variants vai nu metināt šitā te viņu, ķipa plāksni kaut kādu piemetināt. Bet tad es sapratu to, ka ja nu kaut kad vajadzēs ņemt no stūri, viņš traucēs, blā, blā, blā. Labāk vienkārši caur šitien izurbu lielāku caurumu un, jā, ieskrūvēšu skrūvi uzgriežu. Nu, reku, karoči nostiprināju to bāku. Raģiku. Mita nekustās. Ļoti minimāli. Bet, nu, ideāls jau nedabūšu noteikti. Reku mošu redzēt. Ļoti, ļoti minimāli. Bet tā, viss čotka. Bēg nerāgojas tas stiprinājums, nekas. Vienīgi domāju, ka tik nav par augstu, bet es domāju, ka te vēl ies stūri un būs bomba un rekur arī bāka. Un šitas baltais rāmis. Baltais rāmis labi būs. Baltas, melna. Sākumā likās, ka domāju, ka būs sūds. Bet reku melnas, tur raģiks, melnas bāka uzreiz tā izceļās. Tā kā, jā. Rekur nopirkts ir ūdens sūknis, elektriskais sūknis. Vienīgi nav nopirkts štekers, to vajag nopirkt. Un, reku, jā, Atenas filtrs. Un svecītes. Nav, protams, 10 iekšā. Bet, nu jā, tīra regulācijai, BR9 svecītes. Nu, kā jau vienmēr iepisiens. Kur tā stūri? Pados stūri. Kā vienmēr jau iepisieni ir. Viens no iepisieniem ir rekur. Nu, stūri nelain dakšā, bet man ir garāžā divas citas stūris un pārbaudīs, kā ar viņām ir. Tad vēl ir iepisiens, kur ir rekur. Ir supports, es jau viņu tā esmu noslīpies, bet laikam vajadzēs vēl. Ko divi vēl vajadzēs īstās. Katrā ziņā strīķējas par disku. Un tagad stāv tīri vienkārši, lai rati ir virsū. Stāv bez supporta. Bet, nu, pagaidām kaut kā šādi. Cerams, šodien paspēs first startu. Pagaidām liks bez stūras. Čoms aizvās pakaļ stūrē divām, un tad jau redzēs, kā būs, kā nebūs. Bet, nu, kaut kā diezgan jaudīgi izskatās. Nebija jaudi. Pārāk ātri pat. Un arī klusi skanēja.